Kamēr turpinās diskusiju par to, vai 9. klašu beidzējiem ir jēga likt papildu eksāmenus, stājoties ģimnāzijās, jau rīt šādus eksāmenus kārtos jaunāki bērni. 6. klašu skolēni rīt rakstīs vienoto matemātikas pārbaudes darbu, lai iekļūtu kādā no 6 valsts ģimnāzijām Rīgā. Un jau tradicionāli lielākais konkurss būs uz Rīgas valsts pirmo ģimnāziju, kur pretendentu skaits varētu būt aptuveni 4 skolēni uz vienu vietu, bet 2 skolēni uz vienu vietu ir konkurence Rīgas valsts vācu ģimnāzijā. Tā ir vienīgā ģimnāzija, kur bez matemātikas jākārto arī vācu vai angļu valodas pārbaudījums. Vairāk stāstāja Kīnca. Visi skolēni, kas šodien Rīgas valsts vācu ģimnāzijas 7. Klasē risina proporciju uzdevumus, pirms gada kārtoja matemātikas eksāmenu, lai šajā skolā vispār tiktu. Un pildīja arī testu vācu vai angļu valodā, jo skolā ir padziļinātas svešvalodas programmas. Es liku vācu valodu un matemātiku, manuprāt, matemātika bija grūta, vācu valoda netika grūta. Nu, man bija privāta skolotāja, un tas palīdzēja ļoti grūti. Matemātika bija grūtāka, vācu valodā bija vairāk tādas 3. Klases vielas. Manuprāt, bija viegli, bet es dabūju diezgan slikti, bet es tomēr iestājos. Un pat netiku rezervistu, uzreiz biju iekšā. Skolēni pārsvarā ir no apkaim esošās Āgenskalna sākuma skolas. Tā ir viena no 2 Rīgas sākuma skolām, kur mācības notiek tikai līdz 6. Klasei. Tālāk jākārto eksāmens uz ģimnāziju vai jāmeklē kāda cita skola. Mums uzdot vairāk mājasdarbu un uzreiz visam sadzīmes kritās uz leju, jo šeit ir daudz lielāks līmenis nekā sākuma skolā. Gribēju attīstīt savu izglītību un, manuprāt, tā ir ļoti lieliski iespēja. Uz RVVģ ir satnāca, tāpēc, ka te var attīstīt vairāk vācu valodu. Jau rīt šo skolēnu krēslos sēdēs 6. Klases skolēnu no citām skolām un centīsies iegūt labus rezultātus, lai mācītos šeit. Rīgas valsts vācu ģimnāzijā uzņem summējot gan matemātikas, gan svešvalodas eksāmena rezultātus. Un vienādu punktu gadījumā priekšroka tam, kuram labāks rezultāts svešvalodā. Interesi ir apmēram tāda pati kā pagājušā gadā, tie ir 250 plus bērni, kas kārtos arī bez matemātikas svešvalodu pēc savas izvēles vācu vai angļu. Skolā atver 4 7. Klases, katrā uzņems 28 bērnus, kopā uzņemot 112. Svešvalodas līmenim jābūt labam, jo pēcāk ar šeit iegūto diplomu var studēt Vācijā, nekārtojot papildu eksāmenu. Te neuzskata, ka iestāja pārbaudījumi raisītu lielu stresu. Nē, tas nav traumējoši, un ja mēs arī reiknamies, ka šie ir bērni, kas pēc tam gribēs gan studēt, gan visu pārējo darīt, viņiem šī pieredze ir nepieciešama. Šeit tomēr mācās bērni ar līdzīgu motivāciju. Tātad tie ir bērni, kas grib mācīties, kas var mācīties un sagaida skolotājus, kas var viņus mācīt. Līdz ar to, protams, šī atlase ir vajadzīga. Uz visām 6 valsts ģimnāzijām rīt startēs vairāk nekā 1300 bērni. Interesentu skaits ir liels, lielāks nekā iepriekšējā mācību gadā. Pašlaik mēs runājam par 1315 pieteikumiem. Matemātikas eksāmens ir vienots visām 6 ģimnāzijām – Rīgas 1., 2., 3., kā arī Āgenskalna vācu un klasiskajai ģimnāzijai. Aizliegts izmantot kalkulātoru un korektoru, uz galda drīkst būt tikai pildspalva un lineāls. Tātad 2,5 stundas būs intensīvs darbs pie uzdevuma risināšanas. Un uzdevumi ir veidoti sākot no vieglākiem līdz augstākās grūtības pakāpes uzdevumiem. Jāsaka tā, ka augstākās grūtības pakāpes uzdevumos bērniem ir ko padomāt. Eksāmenu kārtotāji ir anonīmi, katram bērnam būs savs unikāls kods. Tieši ar šo kodu varēs noskaidrot gan eksāmenā iegūtos punktus, gan uzzināt, vai skolēns ir uzņemšanai ieteikto kodēto pretendentu sarakstā. Aiki Inciņus, Graudiņš, Latvijas televīzija.